lai Pauls ir atvērts tev. Dievs, tiešām, lai viņš ir tikai un vienīgi tev atvērts, Dievs. Lai tas, ko tu gribi pateikt draudzei šodien, lai tas izskan no viņa mutes, Dievs. Un viss lieko, viss to, kas nav no Tevs, Dievs, ka Tu paņem prom Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Tikai lai nāk tas, kas ir no Tevs, Dievs. Tas, kas mums ir šodien vajadzīgs. Tiešām lieto, Paulu. Paldies, Dievs, ka Tu viņu lieto. Un paldies, Tēvs, kad mēs šodien dzirdēsim no Tevs caur viņu muti. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Tēma ir Kaina gars. Kaina gars. Pasakiet, lūdzu, cik čūsku veids jūs Bībelē zina? Leviatāns. Tas vairāk tā kā jūras pūķis varētu būt. Jā, labi ir Leviatāns. Odze, tālāk. Nā. Kas? Kobri man versija, bet ir, jā, tālāk. Kas bija zīlētājs garstai jaunai verdzenei, kas Pāvilam tur pravietoja? Nu, grieķiski jāzini. Pitona gars. Vēl, kurš zina, ka Bībelē pravietīja Jeremijā vai Jesajā, viņi ir divi vienmēr līdzīgi, bija arī spārnainā čūska. Zinat? Nu, pāceliet kāds roku, lai viņi nedomā, ka es tevi muļķības runāju. Kurš zina pa spārnainā čūska? Izlasīt. Es jau teicu, Jeremijā vai Jesajā, tam man jālas abi divi, un tas būs gari. Ja? Spārnainās čūsk, kurš zina pa jūras čūsk? Es pa Bībeli runāju. Ja? Ok. Ja. Labi, ja. Liepājas pusē ir arī šitas te zūtis, nē, bet zalktis. Ja. Kuldīgā jau nē. No, nav jau jums tāda. Parasti es varu uzdot, ko gribu. Tas saka. Labi. Es nepavēlti palūdzu jums nosaukt čūsku tipus, jo Kaina gars ir čūskas dzimums. Ok? Čūskas dzimums. Izlasam lūdzu otro vēstuli Timotejam. Atveriet lūdzu vaļā vai uzprojicējiet uz sienas. Uzprojeciet uz sienas. Otrā Timotejam 3:16. Otrā Timotejam 3:16. Otrā Timotejam 3:16. Ir. Varam izlasīt lūdzu kopā? Jā, ne? Paldies. Nu, tad sākam. 3:4. Visi šie raksti ir Dieva iedvesti un ir noderīgi mācībai, vainas pierādīšanai, labošanai, audzināšanai, taisnībā. Vai jūs pieļaujat domu, kad raksti pa čūskām un Kainu arī varētu būt Dieva iedvesti? Amen. Kāpēc? Tāpēc, ka visi raksti ir Dieva iedvesti. Amen. Amen. Arī pa čūskām, arī pa odzēm, arī pa spārnainām čūskām. Pareizi? Nā, no, tas kungs zina. Un izlasīsim 1. Mozes 4. nodaļu, no 1. līdz 16. pantam. Tie, kas cītīgi pierakst rakstvietas, es apsolu, kad visas rakstvietas es izšaušu 1. 5. minūtēs, Un tad tu var tādu sarakstu. Un pēc tam iesim lēni, nu nevis lēni, bet vēlams ātri, bet cauri, ja? 1. Mozes 4:1-16. Labi? Nu, klausamies un sekojam līdz. Tātad 1. Mozes 4. nodaļa. Nodaļa saucās Kains un Ābels. Tad cilvēks atzina Ievu, savu sievu, un tā tapa grūti un dzemdēja Kainu. Sacīdām, es esmu ieguvusi zēnu ar tā kunga palīdzību. Un vēl viņa dzemdēja tā brāli Ābelu, un Ābels kļuva avju gans, bet Kains kļuva zemes kopējs. Pēc kāda laika Kains nes no zemes augļiem upuru tam kungam. Un arī Ābels nes upuru no avju pirmdzimušiem un no viņu taukiem. Un tas kungs uzlūkoja Ābelu un viņa upuri, bet Kainu un viņa upuru Dievs neuzlūkoja. Tad Kains iededzās bārdzībā, un viņa vaiks raudzījās nikni. 6. pants. Tad Dievs sacīja Kainam,
Kāpēc tu esi apskaities vai sadusmojies? Kāpēc tavs vaiks raugās nikni? Vai nav tā, ja tu esi labs, tu savu galvu vari pacelt, bet ja tu dari ļaunu, tad grēks ir tavu durju priekšā un tīko pēc tevs, bet tev būs valdīt pār viņu. Un Kains runāja ar savu brāli Ābelu. Un notika, kad viņi abi bija tīrumā, Kains cēlās pret savu brāli Ābelu un viņu nokāva. Un Dievs sacīja uz Kainu, kur ir Ābels tavs brālis? Tas atbildēja, es nezinu, vai tad es esmu savu brāļa sargs? Bet viņš, tas ir Dievs, teica, ko tu esi darījis? Tava brāļa asins brēc uz mani no zemes. Tādēļ tu būsi nolādēts zemes virsū, kurai bija jāatver sava mute, lai no tavām rokām saņemtu tava brāļa asinis. Kad tu zemi apstrādās, tā tev vairs nedos savu spēku. Tekulis un bēguls tu būsi virs zemes. Tad Kains sacīja Dievam, mans noziegums ir tik liels, ka es to nespēju panest. Lūk, tu šodien man esi padzins no zemes virsus, un tavu acu priekšā man jāpaslēpjās. Tekulis un bēguls es virs zemes esmu kļuvis, un katrs, kas man atradīs, mani nokaus. Un Dievs sacīja viņam, ne tā, ikvienam, kas Kainu nokauja, tiks septiņkārt atriepts. Un Dievs pielika Kainam zīmi, lai tas, kas viņu sastupt, to nenokau. Un Kains aizgāja no Dieva acīm un dzīvoja Noda zemē, austrumos no Ēģiptes. Ok. Nekad, ne, paldies, tas bija, paldies, ka palabojāt. No Ēdens, ja. No Ēdens, ja. Ok. Lūdzu atšķiriet Lūkas evaņģēliju. Lūkas evaņģēlijas 11. Nodaļa 50. Pants un 51. Lai no šīs cilts prasītu visu praviešu asins, kas izlietas no pasaules sākuma, no Ābela asinīm līdz Cahārijas asinīm, kas nonāvētas ar paltāru un Dievu nam. Patiesi es jums saku, no šīs cilts viņas tiks prasītas. Lūdzu, pievērsiet uzmanību, ka Ābels ir minēts kā pirmais nokautājs, un viņš ir iekļauts praviešu sarakstā. Amen? Amen. Ebrejiem 11.4. Kā jau es teicu, viss vārds būs ātri sākumā, nu kā rakstvietas, jā. Ebrejiem 11.4. Ticībā Ābels ir nesis Dievam labāku upuri nekā Kains. Tās dēļ par viņu ir liecināts, ka viņš ir taisns, kā Dievs par viņu dāvanām ir liecinājis, tās dēļ viņš vēl runā, kaut arī miris. Lūdzu, pievērsiet uzmanību, kad Kains un Ābels abi nesa upurus. Taču viens to darīja ticībā, un otrs to darīja neticībā. Jūs redzat to. Divu iemeslu dēļ, varbūt arī visu trīs un četru, bet es redzu, ka Dievs nepieņēma Kaina upuri neticības dēļ. Un vēl tur ar sirsniņu kaut kas būs saistībā. Ebrejiem 12.24. Un jaunās derības starpniekam Jēzum un izlietajām asinīm, kas spēcīgāki runā nekā Ābela asins. Ābela asins brēca no kurienes? No zemes. Jēzus Kristus asins runā kur? Debesīs, ja? Dienu un nakti sauc mums par labu. Bet abas brēc. Pirmā Jāņa 3.12. Paskatīsimies, kas bija atjautības uzdevums garīgiem un praktiskiem cilvēkiem. Nešķiriet vēl vaļā, tur ir atbildi, ja? Kas bija Kaina mamma?
Nē, čūska. Pareizi. Fiziskā mamma viņam bija Ieva un garīgā čūska. Tūlīt pierādīsim to. 1. Jāņa 3.12. Un es pieņemu, kad jūs zināsiet arī, kāda tipa čūska bija viņa mamma. Garīgā ziņā. Tā, trīs, pagaidiet, es jums nosaucu, ja? Ā, man ir atklāsums grāmata, tāpēc es nevaru atrast neko, ja? 1. Jāņa 3.12. Ko tu saki? Čūska, jā. Vecā čūska, vecā pūķe, ja? 3.12. Lasam kopā 12. Pantu, ja? 3.4. Nekā Kains, kas bija no ļaunā, nu nokāva savu brāli. Bet kādēļ viņš to nokāva? Tāpēc, ka viņa darbi bija ļauni un viņa brāļa darbi taisni. Skatieties, ja? Abi divi nesa upuri, viens nesa ticībā, un tas tiek par taisnu darbu atzīts, un jūs ziniet, ka mums ir darbi jādara ticībā, viss, kas nenāk no ticības, ir grēks. Ticība zina arī to, ka Dievam jānes ir viss tas labākais, ja? Un neticīgais dziļi sirdī, viņš it kā vēl cenšas imitēt kaut kādu upurēšanu, bet godīgi sakot, tur iznāk tāda vaino pussirdi vai daļa sirdi, un diezgan pavirši un nicinoši un nekvalitatīvi. Okay? Bet šeit tas uzsvars ir tāds, kad Kains bija no ļaunā. Pagaidi. Kas te tagad notiek? Tad kas bija viņa mamma? Viņa mamma bija Ieva, un tās bija ļaunais, tās bija Ādams. Šeit, labi, ejam tālāk. Jūdas 11. Pants, un tā ir uz doto brīdi pēdējā rakstvietā. Alleluja. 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 Jūdas vēstule, ja. Ah. 11. pants. 11. pants tu dzirdi? Ja, Jūdas vēstulē nav nodeļas, tāpēc tur viena nodeļa, tāpēc nav, ja. Lasam 11. pantu. Vai tiem, jo tie ir staigājuši Kaina ceļu, krituši peļņas dēļ Bileāma maldos un gājuši bojā pretodamies kā Kora. Nu, te ir uzskaitīti baigie vīri un Kaina tipa cilvēki, Bileāma tipa cilvēki, Koras tipa cilvēki. Un visi viņi ir uzskaitīti par biedējošu paraugu, mums, kas esam nonākuši pie laika robežām. Ja? Šīs vistiešākā veidā attiecās uz mums. Labi. Tagad izlasīsim, es samalojos netīšām. 1. Mozes 3.15 vēl ir jāizlas. Labi. 1. Mozes 3.15. 3 un 15. Nu, un tur ir tāds notikums. Ja? Un es celšu ienaidu starp tevi un sievu, un es celšu ienaidu starp tevi un sievu, starp tavu dzimumu un sievas dzimumu. Tas tev sadragās galvu, bet tu viņam iekodīsi papēdī. Es gribu sākt ar liecību, lai jūs saprotat, pa ko ir runa, un kas ir viens veids, kā čūska darbojās. Kaut kādu laiku atpakaļ, mums draudzē bija tāds atgadījums, viena mūsu mīļa māsa, kas staigā un darbojās dažādās dāvanās, tostarp arī pravietiskajā garā. Pēkšņi viņa gaida bērniņu, un tas, kas ir viņas miesās, tas ir svētīts. Un tas būs čūsku dragātājs. Un jā, vēl Dievs jau viņa likteni ir vēl pirms mātes miesām. Dievs jau tevi nosaucis par pravietu. Arī tas tā sēkla, kas ir viņā. Un vienu rītu, ne vienu nakti viņu pieceļās ar šausmīgām sāpēm Papēžu rajonā. Un jo vairāk, cilvēks ir mācīts, Jēzus vārdā stājās pretīm,
sāpes atkāpjas, jo vairāk lūdz, jo trakāk sāp. Vai tas ir normāli? Tas nav normāli. Tātad tās nav dabiskas sāpes. Un uz rīta pusi, tur negulēt nakts, divos, trijos, četros cēlās, es nezinu, negribu samalot. No rīta pusi nevar paiet vairs ar kāju. Un ar savu kāju vien. Kaut kur pirms pusdienu laika, jau ap 10:00 no rīta, draudzes lūkšana WhatsAppā, atsūta ziņa, nu netiek galā, lūdzu brāļu māsas, aizlūdziet. Aizlūdziet, ja? Nu, visi iestājās lūkšanā, un es prasīju pa brīdim, nu kā ir labāk? Nav labāk, vēl sliktāk ir. Tās baigi neiedrošina, vai ne? Bet es saku, turpināsim lūkt. Otro reizi sūt, vai ir labāk? Nav labāk. Trešo reizi sūt pēc kā 2-3 stundi, ir labāk? Nav labāk. Es saku, labi. Nu, labi, ka WhatsApps ir kopējis, ne tikai Paula, vai ne, citādāk visa atbildība būtu jāuzņemās man. Es saku, nu, redzi, kā viņi lūdz, nu, nelūdz pietiekam stipri, ja? Un man čūzgs mēli parādās arī manā mutē, vai ne, apsūdzētājs. Vakarā skatos, atnāk uz lūkšanu vakar, tas ir, nē, pusdienas laikā kāja ir tā kā bluķis, stīvs bluķis, nevar cilvēks apsēsties, ja? Un ir aizbraukuši pie daktera. Nu, ka lūkšanas nelīdz, tad, nu, vajag tīri fiziski, tik slikti izskatās, kā vajag. Ja, kas sākās kā papēdzi, pārvērties pa bluķēnu kāju. Nu, neko. Ārsts saka, tur dabiski nav nekā. Nav dabiski nekā. Vakarā es ieraugu to māsu. Nu, zin kā, kamēr tu dzirdi, kamēr tu dzirdi, tamēr liekas, nu, okay, nu, sāp, nu, kam nesāp. Vakarā ienāk. Un labi, ka es nejokojos, tiešām ienāk cilvēks, kam viens kājas vietā ir bluķis, ja? Un saka, apsēdies, mēs pa tevi aizlūksim. Saka, es nevaru apsēsties, ja? Un tad nolūdzamies vakarā, un tad kaut kā nākamā dienā, un atkal nepaliek vieglāk. Un tad kaut kā saspītējamies mājās, es saku, Ginta nosēžās, Ginta ir mana sieva. 16 gadus jau, un Ginta ir man pirmā sieva, ja? Un vēl ir. Un nosēžās dīvānā mazajā, es nosēžos dīvēja lielajā, atbilstoši rangam, un mēs apdīvi sa Ginta davai, mums ir jālūdz, mums kaut kas ir jāizdara šo situāciju. Un pēkšņi man nāk prātā šitā raksturieta, un pēkšņi nāk Dieva vārds un saka, tās nav par kāju, tas ir par sēklu. Un visi ir fokusējušies lūkšanā par kāju, par papēdi. Viši ir atnācis, lai aprīt sēklu. Jūs saprotiet? Tas kļūst pavisam nopietni. Un mēs sakam, Jēzus Kristus vārdā, tu, pī, nu, saskaņā ar Bībeli, ko drīkst teikt, un varbūt kaut ko karinīt. Mēs tevi čūskas saistām, mēs Jēzus Kristus vārdā tavu galvu sadragājam. Mēs tev pavēlam aizvākties projām, ar tā kunga zobenu mēs nocērtam tavu galvu, mēs iztriecam tavam kapucim cauri, kunga zobenu mērcēt Jēzus Kristus asinīs, tu vācies projām. Un tev nebūs aiztekt viņš svēto sēklu, jo to, ko viņi nes savā klēpī, tas ir pravietis un tas mīdīs čūskām galvu. Vispār nebija tā bijis. Ja? Mīļie, čūska ir pēc sēklas. Dzirdi? Čūska ir pēc sēklas mūsu dzīvēs. Viss, ko Dievs stāda mūsos, ir sēkla, ir svētības sēkla. Tātad čūska ir pēc sēklas. Ir īpaši arī pēc sievas sēklas. Un kā nekāko vakarā atmasko čūsku, pasaka. Vācies prom, tu tur nemazam. Skaties, ko vēl čūska dar. Čūska novērš uzmanību un liek koncentrēties uz mazsvarīgāko, lai nozaktu vissvarīgāko. Tu dzirdi? Ja? Tā nav teorija, tie nav joki, tas ir reāli. Okay? Un viss, un prom. Šā, galvu sadragāt, kāja lokās, sēklu veselu, aleluja, amen, kāds var pateikties par Dievu brīnišķīgajiem darbiem. Ja? Skaties, labi,
Tā ir viena epizode, ko dar čūskas gars. Ja? Tā ir viena epizode, ko dar čūskas gars. Kāpēc es stāstu par čūsku? Tāpēc, ka čūska ir viltīga. Velns tiek salīdzināts ar rūcošu lauvu. Ir tā? Ir. Oh, ja, kad rūc, nu visi redz pa gabalu. Ja? A kāda ir čūska? Pa spraugām ieslīd iekšā. Ja? Bet čūskas lielākā bīstamība nav tas, ka viņi ieslīd, bet inde. Viņa saindē ko? Čūska dēja olas. Ja, jūs zināt, kad čūskas dzemdē dažādi. Ja? Čūskas dzemdē dažādi. Ir krieviski živaraģašie, es nezinu, kā tas ir latviski, kas ka? Dzīvdzemdētājs un oldzemdētājs. Ja? Rakstos ir rakstīts, piemēram, odze, rakstos ir rakstīts, ka viņi dēja olas. Ja? Kas ir olas? Čūskas sēkla. Kas ir čūskas sēklā? Čūskas olā. Ja čūska ir odze, tad odzes olā ir odze. Ja? Skaties, kā Jēzus nosauc faruzejs un saduķejs un viss pārējos. Specifisks dzimums. Odžu dzimums. Protams, jums ir taisnība. Odze čūska un čūska ir arī odze. Ja? Odžu dzimums. Tātad mēs varam pateikt, ka Kaina garīgā mamma bija odze. Odze. Ja? Odze. Tagad skaties. Čūskas spēks galvenais ir kur? Mēlē. Viltīgā sagrozītā mēlē. Viltīgā sagrozītā mēlē. Angliski tas vārds perverted tongue. Perversa mēle. Perversa mēle nav porno mēle. Ja? Perversa mēle ir sagrozīta. Angliski tāds vārds perverted vai twisted. Ja? Sagrozīta, divējāda. Ja? Kāda ir čūskas mēle? Gals čūskai. Zināt kāds? Oh, Victory. Ja? V. Čūskas uzvara ir caur V. Ok. Kaina gars ir čūskas bērns. Tu dzirdi? Kaina gars ir čūskas bērns. Kainam vajag skatieties. Kāpēc es to stāstu? Kains piedzima no Ievas. Ja? Kains piedzima no Ievas. Tātad miesa un asins bija no cilvēka. Ja? No mammiņas un tētiņa. Bet Kains bija divējāda sēkla. Kains ir prototips. Kains ir paraugs, kas var notikt arī ar mums. Tu vari piedzimt no miesas un asinī, un tu vari piedzimt no svētā gara un dieva vārda sēklas. Amen? Bet tu esi vari arī būt, ka tevi iedzimst čūskas olas caur viltu. Un tieši šis viltus ir visbīstamākais, jo tas var iezakties nemanāmi, un kas sākās kā problēma cilvēka sirdī, kā problēma cilvēka sirsniņā, kas ir dzimusi no miesas un asnīm, kļūst par garīgu pievilšanu un apsēstību no dēmoniskajiem spēkiem. Tu dzirdi mani? Tas ir kaut kas šausmīgs. Un viss saka, o jā, es to zinu un tā tālāk. Skatieties, esiet modrī. Jā, mums katram vienam ir jāuzdo jautājums. Tā kā Dāvidam, kungs, vai manī nav ceļš, kas ir ļauns ceļš, kas ved uz postu mani un citus? Vai manī nav viltus? Kungs Dievs, lai tavā priekšā mans sirds domas un mans mutes valoda ir tīkamā. Kas ir tavā sirdī, kas ir tavā prātā? Tas parādās uz tavas mēles. Vai aiz muguras citiem, vai atklāti citu priekšā, bet tas parādās, draugs, uz tavas mēles. Čūska spēks ir kur? Mēlē. Dzīvību un nāvu stāv mēles varā. Velns to zina. Čūsk to zina, Dievs to zina, it kā es to zinu. Vai jūs to zināt? Ok. Kaina gara raksturojošie lielumi.
cik es viņus tā saskatīju. Klausieties, Kaina gara raksturojušo lielumu. Pirmais, neticība. Neticība. Kaina gara, Kaina sirdi, gan kā cilvēcisku, gan kā dēmonisku spēku, zem, čūskas, pārvaldības iet neticība. Tālāk, līdz ar neticību nāk bezdievība. Bezdievība. Ja? Trešais, klausies, brāli, māsi, tas ir tavā manā sirdī. Šīdas, oj, būs jādzen ārā. Ja? Kaina garam ir skaudības taisnē. Kaina garam ir skaudības taisnē. Skaudība. Kāpēc? Viņu upuri pieņēma, manējo nē. Mums abiem ir divas rokas, mums abiem ir divas kājas. Ar ko tad tu esi labāks? A kurš teica, ka viņš ir labāks? Viņam ir taisna sirds, viņam ir ticība. Mums abiem ir divas rokas, mums ir divas dažādas sirds. Mums ir divas dažādas mēles. A vizuāli mēs redzam, o, man ir divas rokas, divas kājas. Dievs, a ko te viņš ir labāks? Dievs neskatās uz to, kā skatās cilvēks. Dievs skatās uz sirdi. Amen? Amen! Skaudība. Brāli, māsu. Es šodien nesaku, kurš ir Kains, kurš ir Ābels. Es saku, vai mūsos nav Kaina sēklas. Tu dzirdi? Vai mūsos nav odz ieperējis Kaina olas iekšā? Jo tas jau nesākās, ka tev aiziet un inficē, o, sāk čūsk, tevi ieperina. Caur ko? Vēlna olas ir domas. Augstprātīgas iedomas, kas paceļās pret Kristus. Atziņa. Viss čūska vienmēr izvaicā Kristus atziņu. Dzirdi? Jā, bet ir tā un tā un šitā. Tālāk, ceturtais punkts. Kaina gars ir brāļu un taisno slepkava. Kaina gars ir brāļu un taisno slepkava. Kāpēc farizei, saduķēji, kas ir odžu dzimums, viņi nogalināja Jēzus Kristu, vienā vietā ir ļoti skaidri pateikts. Kāpēc viņi to nodeva? Skaudības dēļ. Tālāk. Brāļu māsas, šitā ir sāpīga lieta. Un iespējams, ka tas ir viens, es neesmu sagrupējis, varbūt pareizi, bet tas ir gars, kurš negrib uzņemties atbildību par brāļiem. Kas ir savu brāļu sargs? Man pofig, tas ir vienaldzības gars. Kāpēc? Viņš ir vērsts uz sevi. Viņš ir vērsts uz sevi. Ja tavā dzīvē ir vienaldzība, tad skaties, vai tevī nav Kaina sēklu, vai tevī nav odas sēklu iekšā. Un ja ir, dzen ārā, šķaidols kopā, brādā. Sastais, tas ir gars, kurš ir vērts uz žēlumu pret sevi, nevis uz grēku nožēlu. Tas ir gars, kurš ir vērts uz sevi, nevis uz grēku nožēlu. Jūs ziniet, kas man satriec šitai stāstā līdz asarā? Dievs atnāca pie Kaina. Dievs atnāca. Tātad tas bija cilvēks, uz kuru runāja Dieva vārds. Un ko viņš viņam teica? Kāpēc tev ir marmora seja? Kāpēc tavs ģīms ir apmācies? Ja? Mūsu pusē to sauc, o, tas bija atnācis ar marmora seja. Viņš ienāca un cirva gaisā varēja. Jūs saprotat, pa ko es runāju? Koka ģīmis, es nezinu. Ja? Ja, nekas nav labi, netuvojies viņam klāt. Kāpēc? Tas ir sācies sirdī. Ja? Un sejas vaipst. Dievs saka, kāda ir tava sirds, tādi tavs sejas vaipst. Vistiešākā saitiet ar to kopā. Ja? Un tev ir marmora ģīms. Vai, ne, tam. Un viņš saka, kāpēc tu nevar pacelt galvu? Ja? Viņš ir nolaidis galvu. Viņš zina, sunīts zina, ko ir ēdis. Sunīts ir vainīgs. Ja? Viņš ir nodūris galvu. Dievs atnāk un saka, ai. Grēks klauvē pie tavām durvīm. Pie kurām durvīm? Sirds un prāta durvīm. Klauvē. Klausies. Grēks klauvē. Grēks ir jāielaiž iekšā. Grēku nevar. Grēkam ir jāpapras atļauj. Amen. Amen. Tāpēc, ka tevi brīva grība. Dzirdi?
Oh, jā, viss ir stiprāks pa mani, nekas nav stiprāks pa sevi. Tu pats esi stiprs. Pasaka, es esmu stiprs. Jo, saki, jo, man ir brīvā grība. Man ir brīvā grība. Kuru respektē Dievs? Kuru respektē Dievs? Kuru respektē Dievs? Bet ne vēlns. No. Skaties. Dievs atnāk un saka, grēks klauvē pie tavas durvis. Nelaid iekšā, tevi jāvalda pār viņu. Ko izdara Kains? Atver, ielaiž iekšā. Grēka rezultātā, grēka alga ir nāve. Šoreiz kā nāve? Taisnā nāve. Vot, kas ir Kaina gars. Vot, kas ir Kaina gars. Un saka, un pēc tam Dievs atnāk un uzdod tādi muļķīgi jautājumi. Dievs, kas ir, kur ir tavs brālis? Un Dievs viņam pasaka, ak, tu, jā, tu esi nogalinājis savu brāli, viņa asins kliedz manā priekšā, tu melo, tu neatzīsti, un tev būs jābūt pa klejotāju, tekulu un bēgulu. Kaina gars ir klejotāju gars, tā ir sirds, kas nerod mieru, tā ir sirds, kas iet no vienas vietas, no otras vietas, jā. Un saprot, un kas man nošokēja, kas man nošokēja? Zini, kas man nošokēja? Mani nošokēja tas, ka Dievs atnāca pie viņa pēc slepkavības un dev iespēju atgriezties. Un viņš nevienu asaru neizlēja, pateica, o, sots, ko tu man Dievs esi uzlicis, ir pasmāga. Suns! Zemisks suns! Zemisks suns! Viņam ir žēl sevis, viņam nav žēl brāļa. Dzirdi? Tas ir egoistisks, pašnožēls gars, kuram ir sveša grēka nožēla. Dzirdi? Nevēl saka, tas ir ļoti egoistisks gars. Tālāk es pierakstīju, ka tas ir gars, kurš nocietina sejas vaipsts. Ja? To jau es minēju. Tālāk tas ir dusmu un niknuma gars. Tas ir dusmu un niknuma gars. Ja? Viņš nogalināja brāli. Sākās skaudība, ja? O, rekā, jā, Dieviņš pieņēma tavu upuru, man upuru nepieņēma, es nevaru atzīt. Tā vietā, lai viņš pateikt, Dievs, kāpēc tu nepieņēmi man upuri? Viņš savā paštaisnībā atrod iegānstu. Viņš nevar sadzīvot ar to. Greizsirdība, skaudība viņā iededzina dusmas, bardzību, niknumu, un viņš nogalina savu brāli. Ja? Tas ir brāļa apsūdzētāja gars arī. Un zini ko? Ui, kā šito vajag dzirdēt. Neceliet rūdz rokas, neceliet. Es pastāstīšu par sevi. Tas ir sācensības gars. Tas ir sācensības gars. Tas ir gars, kurš sacenšas. Tas ir gars, kurš nevar samierināties ar zaudējumu. Tas ir pilnīgi pretējs gars. Gars, kurš, ko Jēzus Kristus teica, kurš no jums grib būt? Pirmajā vietā. Tas, lai ir visu kalps. Tas gars grib būt pirmajā vietā. Un viņš grib kalpot tikai sev. Dzirdi? Ja tevi ir šādas tendences, galini viņas nost. Caur krustu, caur Jēzu Kristu, mīļie, tas ir nopietni, tas nesākās uzreiz, vēlns atnāk pie tevs, tā sākās kā čūska, kas ielaiž tevi indi, saindē prātu, saindē apziņu, saindē saprašanu, iedēj kā domu, kā augstprātīgi, lepnu, stūrgalvību, pretestību, indīgi, rūkta, sakne, ja? Aizvainojums, dusmas, bardzība, naids, lepnums, augstprātīgi. Jēzus Kristus vārdā. Nost. Skaties. Kaina gars ir arī reliģisks gars. Kaina gars ir reliģisks gars. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš upurē Dievam. Kam viņš upurē? Dievam. Kam viņš upurē? Dievam. Kains upurē? Ābels upurē. Kam viņš upurē? Dievam. Ja? Bet redzi, Kaina gars ir tāds, kas raksturo arī cilvēka sirdi, kas nav pilnīgi atdota Dievam.
kas ir kaut ko it kā viņš tur daļēji grib, bet tas nav atdevis savu sirdi Dievam. Ja? Jēzus nomira par mums pilnībā, viņš mūsu sirdi grib pilnībā. Amen. Amen. Pilna nāve, pilns upurs, pilnas sirds. Ja? Tas ir reliģisks gars, kurš arī pienes upuri un ir kaut kāda pielūksme. Ja? Bet šis gars veido arī Dievo, viņš nevar samierināties ar zaudējumu, kad Dievs ir uzlūkojis Ābela upuri, viņš veido veselu reliģisku sistēmu. Noda zemē. Noda zeme ir klejotāju zeme, kur tiekās visi kaina tipa bērni, kur pulcējās kopā. Viņi ir vientuļnieki, viņi ir klejotāji, bet nedomājiet, ka viņi ir vientuļi tā. Viņi ir vientuļi savā būtībā, bet viņi pulcējās kopā milzīgās reliģiskās sapulcēs. Viņi pulcējās kopā un tur ir savi, kā saka, kaina bērni ar zižļiem un cepurēm priekšā, kuri vada viņus mirušā pielūksmē, kuri vada viņus mirušā upurī un kuriem ir dievības paskats, bet nav tajā iekšā ne sirds, ne dzīvība. Lūkas ir kaina gars. Tātad klejotāja bars, tam nav miera, tas bēg, tas uzturs tuksnesī. Tas ir arī ļoti paštaisnas gars. Tas ir pravietiskā svaidījuma un praviešu slepkavas gars. Tas ir pravietiskā svaidījuma un praviešu slepkavas gars. Tas ir čūskas dzimums, tas ir indes gars, tas ir indīgs gars, ko raksturo, kā Jēzus teica, viņu mēle ir pilna ar Indi un, jā, jūs zināt to rakstuviet, ko Dāvids saka psalmos, ok? Un skatieties, kad es tā stingri sludinu, es jau nesaku, tu esi kainīts, kainīts, ja? Ir adamīti, kainīti un abelīti, ja? Un es jau nesaku, es saku, neļausim mūsu dzīvēs dēt šīs olas, ja? Jo, ja tā ola izperēsies, tad tevī būs iekšā čūska. Dzirdi? Neprasa, kāds ir inkubācijas periods. Ir inkubācijas periods, ja? Ir arī, piemēram, kādam ir bijis, es patāstīšu par dievu inkubācijas periodu. Inkubācijas periods ir, kad vot, izperē oliņu, ja? Pukš, vai ne? Vištiņ ķekaus. Un viņi ieliek kur? Nu, ķipā, nu, tur inkubatorā, ja grib, lai iznāk cālītis. Ja negrib, tad tas ir tur 99 centi trimī ar zīmodziņu visu, ja? Bet ja grib, tad ir inkubācijas periods, kurā šī ola ir jāsilda, jāuzsilda. Viņi ir jātur sevi. Un ar Dievu domām ir līdzīgi. Te vienāk doma no Dieva vajadzētu palīdzēt tam un tam. Tu šo domu vari iznīcināt pašā iedīglī un sākumā un nemaz neielaist savā sirds inkubatorā. Bet ja tu par to padomā, tas tevī var sākt rast siltumu un atvērt acis, kā tieši tu var palīdzēt brālim vai māsai. Amen? Ar vēlni tāpatās. Viņš iedēja tev kaut kādu domu, kas ir tagad māza, klusa domiņa vai kā, vai arī viņu var tā kliedzoši ienākt vai kā, iedēja, tev tas ir jau sildi sevi. Tev tas ir jau sildi sevi. Tev tas ir jau sildi sevī. Un jo ilgāk tu par to domā, jo ilgāk par to koncentrējies, viss, beigās tur ir viens. Un skaties, kas ir paliet. Čūsk nekad nedēja vienu olu. Viņa ir metiens. Viņas darbojās kamolos. Viņas darbojās grupās. Viņas vairojās. Kaina gars ir slepkavas ar iepriekšēju nodomu gars. Latviešu tulkojumā ir grūti to saprast. Tur ir rakstīts, un Kains runāja ar savu brāli. Angliski ir rakstīts, viņš viņu uzrunāja un saka, ejam uz tīrumu. Kāds bija viņa mērķis tīrumā dabot Ābeli? Novākt viņu. Tā ir slepkavība ar iepriekšēju nodomu. Tas ir kaina gars, tādi kaina tips sirds. Un tagad pastīsimies, kāds ir Ābels un kāds ir Kains. Ābels bija avju gans. Ja? Ābels bija avju gans. Ābela tipu cilvēkiem taisnajiem rūp kunga avis.
Ābela tipa sirdī rūp kunga avis. Kainam, Kains, skaties, Kains ir ieradzies, kas bija Kains? Zemkops. Kains bija ieradzies zemes darbos. Kas ir zemes darbi? Es esmu iegruzījies savā biznesā, es esmu iegruzījies savās problēmās, es jau arī ticu, es jau arī upurēju un bla, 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 bla. Ja? Tālāk, Ābels, kad upurē, Dievs pieņem viņu upuri, kad Kains upurē, Dievs noraida. Noraidījums sap? Sap. Kā Ābels Dievam tic, Kains Dievam netic. Izliekās, ka tic. Ābels Dievu godā un pielūdz un bīstās, Kains Dievu nicina un imitē pielūksim. Imitē. Dara, bet imitē pielūksim. Ābela tipa cilvēks upurē Dievam vislabāko un no sirds. Kains upurē kaut ko, vai tas ir labs vai slikts, bet bez sirds. Bez sirsnības, bez siltuma, bez priecīgas došanas. Ja? Ābela upurs atnes dzīvību, Kaina upurs atnes nāvu. Ābels dara taisnus darbus, labus darbus, un šādu darbu var būt tikai Dievā darīt. Amen? Amen. Kains dara netaisnus, ļaunus, bez Dieva, tas, ko Bībele sauc par nedzīviem darbiem. Ja? Par nedzīviem darbiem. Un es saku, ka tie ir bezdievīgi darbi, ja pašdarbinieki darbi. Jums ir bijis pašdarbinieki kolektīvi, ja? Vai draudzē ir pašdarbinieki? Nav, bet šīs vēstas nebūs. Ja? Klausies, kas ir pašdarbība? Kad tu dari pats, tu pats esi gudrs, tu pats visu zini, tu esi paša taisnas, pats, paš pietiekams. Paklausies, ja tev pietiek ar sevi, tad tu neesi sapratis, ko Kristus saka, ka mēs viens no otra esam atkarīgi. Klausieties, ja es stāvētu jūs priekšā un lamātos un zaimot un zākāt, visiem būtu skaidrs, ka es esmu slikts, kainīcas esam, ja? Kainīcas, dainīcas vīrs, ja? Un, bet ja es vienu brīdi saku kaut ko foršu un labu, un otru brīdi es saku kaut ko, pagaidu es īsti nesaprotu, kas cilvēkos iestājās? Sajukums. Čūskas, gara un kaina, arī gara cilvēkiem ir sajukums. Ir sajukums viņos pašos un ir sajukums, ko viņi sludina tā. Kains un Ābels. Patiesās un vilts draudzes salīdzinājums. Jā? Kaina gars ir viltīgs gars. Un tas runā līdzīgi kā čūska. Tas izvaicā, tas apšauba, tas kārdina, tas runā, tas dara visu, lai veiktu dzeguzes manevru. Kurš zina, kādēļ dzeguze? Jā. Ko dara dzeguze? Dzeguze ielido oriģinālā putna ligzdā, čpukts izdēja raibu, skaistu un lielāku olu nekā oriģinālās. Nu, kā likums, jā. Ko izdara dzeguzēns? Viņš izšķiļās un stumj ārā. To pašu dara čūsks gars, to pašu dara dzeguzes gars, kas ir, nu labi, kas ir odzes gars. Viņš ienāk iekšā patieso vidū, izšķiļās un spiež ārā īstās olas. Tu dzirdi? Tā taktika ir ļoti vienkārša. Un nereti viņš ir krāšiņš, raips un izstās pēc kā? Pēc kārtīgas olas. Pat lielāks nekā pārējā. Ja? Skaties! Tas ir domāts, lai iedētu savu sēklu. Ja? Tāpēc ir ļoti svarīgi mūsu dzīvēs un draudz dzīvē garu izšķiršanas dāvanu, lai izšķirtu patieso no pakaļdarinājuma. Amen? Un garīgā izšķiršanas dāvana darbojās izšķirot cilvēku bērnu sirdis, ļaunos garus, labos garus un svētā garu klātbūtni. Dzirdi? Četras pozīcijas. Gara atpazīšanas dāvana darbojās. Cilvēks sirds ir gars? Ir.
kad kas slēpjas, ja? Atcerieties, kad apustuls teica, es redzu tevus, es ņemu gatu pa piemēru, jo viņš neapvainosies. Labi, Mr. Six, ja? Es redzu tevus, tavu sirdi, rūktas, žults pilni. Tā ir gara izšķiršanas dāvana, kad Dievs deva ar pravietisku skatījumu ielūkoties sirdī. Kā sirdī? Cilvēku sirdī, cilvēku garā. Tālāk ir, Jānis saka, un es redzēju trīs ļaunos garus kā krupis izlecot no mucas un bla, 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 bla. Ja? Kas tā ir gara izšķiršanas dāvana, ka viņš redzēja nešķīstos garus. Tālāk, un es redzēju balodu nolaižamies par to, kurš izkāp no ūdens, un balss man teica, ka tas ir Dieva dēls. Ko viņš redzēja? Svēto garu atpazina. Amen. Un tad tur ir eņģeļi, vēl kas ir kalpotāji gara, izsūtīti un tā tālāk. Labi, cilvēki ar kaina sirdi un kaina garu. Dievs saka, cilvēkam man un tevi ir jāvalda pār grēku. Pasak lūdzu, amen. Pasak, man ir jāvalda pār grēku. O, jā. Par kādu grēku? Par neticības, par skaudības, par dusmu, par slepkavības, par naidu, par sācensības, par paštaisnības, par viltību un visiem grēkiem. Zini, kur ir problēma ar reliģiju? Ar reliģiju ir problēma šāda. Es neatbalstu pīpāšanu, bet man uztrauc mazāk pīpātājs nekā cilvēks ar lepnu sirdi. Citi saka, ka visi grēki vienādi nav. Jo tad arī sots pa visiem grēkiem būtu vienāds. Ja kurš grēks no mazākā var aizvest uz lielāko, nejauciet. Bet ja jūs sakat, ka viens cīnās ar smēķēšanu, kas nav forši, bet viņš tur sit, un otrs cīnās ar lepnību, es vairāk esmu uztraucies par lepnu. Kāda ir reliģijas un kaina gara tendence? Redziet, viņš pīpā un pats maskē savu lepnumu. Dzirdi? Viņš rāda uz papēdi. Dzirdi? Viņš rāda uz papēdi citam. Un pats maskē savu sirdi. Kā ir jāvalda par grēku? Par pirmā lieta nav liela formula. Vienkārši ir nesadarbojies ar viņu. Amen. Nesadarbojies! Kad viņš klauvē, pasaki pašol. Saki pašol. Klausies. Jūs domājat? Nē, jūs nedomājat. Es saku, ka jūs domājat. Jūs esat malači. Man sieva citreiz saka, tu pateici cilvēks, it kā viņi būtu muļķi. Nē, nē, es aizraujos un sāku nepareizi sludināt. Jūs esat gudri. Bet... Mums pret grēku un pret grēku viltību ir jāpieņem radikāli nostāja. Un viņi ir tinies, vācies un pašol. Es esmu arī lamājies, bet es neatrodu rakstos nu, pamatojumu tam. Ja? Līdz ar to tā ir mana liecība, kas diez vai ir nu, pareizi. Ja? Tā kā saki, Jēzus vārdā cūka vācies ārā. Un pasaka, pagaidi nešķīstais gars, uzkavējies. Es gribu kaut ko tev pateikt. Es saspiedīšu tavas olas. Dzirdi? Vai tā ir attieksme? Es sašķēdīšu tavas olas. Es sadauzīšu tavas sēklinieks. Es saspiedīšu tavas perējums. Jūs saprotiet, kāda ir attieksme? Ja? Vai arī tā kā viena māsa vienreiz teica Liepājā, viņa vēlns tik ļoti mācās virsum, un viņa teica, vai tu lūdzu beidzot nevarētu aizvākties? Nu tiešām cilvēks izmisumā cīnās ar garīgu spēku un tik nogursi, un saka, vai tu lūdzu nevarētu aizvākties projām? Ja? Mīļā, viņi necimperlējās. Ja? Mēs tur, vai ne, un oh, ja? Nē, tev ir jāienīst, tev ir jāienīst, ne jau cilvēks. Cilvēki ir jāmīl, amen? Vēlns ir jāienīst. Vēlna darbi ir jāienīst. Kāpēc es to droši varu teikt? Tāpēc, ka Jēzus Kristus nāca, lai iznīcinātu vēlna darbus. Un jūs atzīsiet patiesību, un patiesību jūs darīs brīvs. Ok.
Ir tikai viens paties sievas dzimums, kas mums dod uzvaru pār ļaunā. Tas ir Jēzus no Nācaretes, kura dzimšanā nepiedalījās vīrieša sēkla. Kurš dzim no svētā gara? Ok. Aleluja. Grēka nožēla. Ziniet, kāda ir paties grēka nožēla? Tad, kad tu dzirdi evaņģēliju. Tad, kad tu dzirdi, ka Jēzus Kristus ir miris par taviem un maniem grēkiem. Tad, kad tu dzirdi, ka viņš ir piesists krustā. Tad, kad tu dziedi dziesmu, manis dēļ viņš karājās pie krusta, lalalā, piedziedojums tikai tavas asins un tādā. Tu saki, ko man darīt ar to? Tad, kad Pēters sludināja 5000 cilvēku, šie vārdi spēcīgi dzēli viņa sirdīs un teica, brāļi, ko mums darīt? Atgriezieties no grēkiem, ticiet uz Jēzus Kristu un liecieties kristīties, lai saņemtu ko? Divas lietas, grēku piedošanu un svētā gara dāvanu. Amen? Amen! Un nav cita ceļa. Ko dara Kaingars? Viņš nesaka, man ir žēl, ka Jēzu piesit krustā. Man ir žēl, ka man ir smagi. Visi citi ir vainīgi, ka man ir smagi. Mana māte ir vainīga, mans tēvs ir vainīgs, om ir vainīgs, brāls ir, brālēns, valdība, visi. Tikai ne pats. Amen. Tikai ne pats. Ir atšķirības ap grēku nožēlu un sevi žēlošanu. Nežēlo sevi, prasi, ko man darīt. Ko man darīt? Klausies. Viss, es esmu beidzis. Mīļie, tikai svētā gara gaismā mēs redzam gaismu, ja? Mums ir jālūdz, lai svētais gars izlējās un parādās kā gudrības un atklāsmes gars, ja? Bet ja jūs svētā gara gaismā redzat kaut kādas lietas, nenocietiniet savu sirdi. Nenocietiniet. Nelaidiet sevi iekšā Kaina sēklas, ja? Nelaidiet sevi iekšā čūskas perējumu. Nenēsājiet savā sirdī dusmas, naidu. Neuzkuriniet to, neļaujiet sevī to uzsildīt, ja? Nesildiet sevī grēcīgas vēlmes. Var jau teikt, grēks valda pār mani, bet zini, tu esi tas kurinātājs arī, tu esi tas inkubātors arī, kas veicina to. Lūdzu, nesadarbojies ar Kaina garu, nesadarbojies ar čūsks dzimumu, nesacenties, es visu zinu, es visu varu, ko man jauni pastāstīs, ko tad par man aizlūks, es pats visu varu. Ja? Esi pazemīgs, pazemīgie dabonu žēlstību. Es aicinu katru vienu vai no aizlūkt par brāli māsu, vai arī nākt Dieva priekšā, Un ja tu redzi, ka tavā dzīvē ir bijis Kaina sēklas, čūskas sēklas, ja tu savā azotē esi odzi perējis un nesājis, vienkārši nāc Dievu priekšā un saka, Dievs, es nesu tagad šodien gaismā savas dusmas, savu bārdzību, savu naidu, savu netiklību, savu nelietību, savu aizvainojumu. Vienalga vai tie ir liela vai maz, un neba es esmu tas svērējis. Tev būs mīkstāks vaiks. Tev atmaiks sei. Tev būs patīkam uzlūk. Var jau uztaisīt. Pagaidiet. Normāli sanāt? Ok, paldies. Neliekuļo. Ok, joks. Paldies. Jūs saprotiet, mēs varam uzlikt maskas. Mēs varam būt liekuļi, mēs varam būt aktieri, bet kuru mēs maldinām? C-
cilvēks ir tāda būtne, kas var pievilt pats sevi. Ja? Pasaki, lūdzu, šodien Dievam kaut kā saviem vārdiem vai līdzīgi, kā es tev varbūt pateikšu priekšā, pasaki, es nebūšu kā Kains. Ja? Es negribu viltu savā dzīvē. Es negribu viltu savā dzīvē. Es negribu viltu savā dzīvē. Es negribu. Saki, Dievs, lūdzu, parādi katru vienu lietu manā dzīvē, kur Sātana viltus man ir pievīls, kur es esmu ļāvis pievilties. Mīļie, tas jau viss ir rakstīts priekš mums, vai ne? Ja jau tas nebūtu vajadzīgs, tas jau nebūtu rakstīts. Tas nebūtu rakstīts. Viss tas ir rakstīts. Lūksim Dievu. Lūksim Dievu. Lūksim Dievu. Lūksim to kungu. Dievs, es gribu pateikt paldies, kad mēs tikai tavā gaismā redzam gaismu. Dievs, es gribu apliecināt brāļmās priekšā un kopā ar viņiem, ka tikai tavā gaismā mēs tiešām redzam gaismu. Dievs, tu esi tas, kas satver gudros viņu viltībā, bet runa nav par dievišķu gudrību. Dievs, es tev lūdzu atmasko katru vienu dēmonisko, zemišķo, dvēselisko gudrību mūsu dzīvēs. Dievs, šodien es nelūdzu tur tāds gars, lai iziet, vai tāds gars, lai iziet, bet es tev lūdzu, lai nāk patiesība, kas dar mūs brīvus. Un Jēzus vārdā, lai tava vārda gaisma, lai tava patiesība izgaismo katra viena cilvēka sirdi un prātu, kas ir šeit. Un brālmās, Jēzus asins tevi šķīsta no grēkiem, bet Jēzus asins darbojās gaisma. Jēzus asins nedarbojās tumsā. Dzirdi? Kas gaismai kopējas ar tums? Lūdzu, nēsi tāds, kam tumsība ir mīļāka. Iemīli gaismu, iemīli patiesību, turies cieši pie tās. Tā tev pasargās. Un ja tu redzi Dieva gaismā, ka tavā sirdī ir vai maziņa sēkliņa, vai liela, neļauji vēlnam piemānīt tev ar vārdiem, tas jau nekas liels. Dieva vārds saka, nedaudz raugā saraudzē visu mīklu. Pasaki Dievam tam kungam, es būšu neraudzētā mīkla. Es būšu neraudzētā mīkla. Es būšu lieldien jērcienīgs. Es gribu būt svēts. Es gribu būt taisns, es gribu būt tīrs, no grēka brīvs. Atcerieties to dziesmu? Ā, kungs, svētī katru vienu. Jēzus vārdā. Amen.